Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 12. Nodaļā. Kāds no pūļa Jēzum jautāja: Skolotāji, saki manam brālim, lai viņš dalās ar mani mantojumā. Viņš tam atbildēja: Cilvēk, kas man ir iecēlis jums par tiesnesi vai mantas dalītāju? Un viņš tiem sacīja: Pielūkojiet, sargieties no jelkādas mantrausības. Pat pārpilnībā cilvēks nedzīvo no tā, ka viņam daudz kas pieder. Tad viņš tiem stāstīja līdzību. Kādam bagātniekam lauki ienesa labu ražu, un viņš sāka pie sevis spriest: Ko lai es daru? Man nav kur savākt savus augļus. Tad viņš teica: Es darīšu tā, nojaukšu savus šķūņus un uzcelšu lielākus, un tur savākšu visu labību un citus labumus. Un savai dvēselē es sacīšu: Tev ir daudz labumu iekrāts uz ilgiem gadiem, atpūties, ēd, dzer un līksmo. Tad viņam Dievs sacīja: Neprātīgais, šajā naktī tev atprasīs dzīvību. Kam tad piederēs tas, ko es sakrājis? Tā notiek tam, kas krāj tikai sev, bet netop bagāts Dievā. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Līdztekus šīs dienas galvenajam tematam par cilvēku attiecībām ar mantu, Lūkas evaņģēlijas it kā garām ejot pieskaras vēl vienai, manuprāt, ļoti svarīgai tēmai – autoritātes lomai un nozīmei cilvēka dzīvē. Jaunajā derībā ir pietiekami daudz gadījumu, kad ļaudis ir vērsušies pie Jēzus kā garīgas autoritātes, lai noskaidrotu viņa viedokli kādā sev svarīgā jautājumā. Un ir zināms pāris konkrētas situācijas, kad ar Jēzus autoritātes palīdzību ir mēģināts ietekmēt arī kādas trešās personas. Viena spilgta epizode šeit pat Lūkas evaņģēlijā ir Jēzus ciemošanās pie Martas un Marijas. Kā atceramies, vienā brīdī Marta kļuva neapmierināta, ka viņas māsa Marija tā vietā, lai kopā ar Martu darbotos pa virtuvi un sagaidītu uzņemtu ciemiņus, bija pamanījusies apsēsties pie Jēzus kājām un aizrautīgi klausījās tajā, ko viņš stāsta. Un mēs lasām, Marta nostājās Jēzus priekšā un sacīja: Kungs, vai tev nerūp, ka mana māsa ir pametusi mani vienu, lai es kalpotu? Saki taču viņai, lai viņa man palīdz. Tā arī šajā evaņģēlija fragmentā, kāds no pūļa Jēzums sacīja: Skolotāji, saki manam brālim, lai viņš dalās ar mani mantojumā. Interesanti, ka šādās un līdzīgās situācijās Jēzus parasti izvairījās iesaistīties konkrēto strīdu risināšanā un ar savu autoritāti nenostājās vienā vai otrā pusē. Kāpēc tā? Varbūt viņš negribēja kļūt par slikto. Jūs zināt, ir taču skaidrs, ka tiklīdz kā strīda gadījumā būs tiks izteikts konkrēts spriedums, vienu pusi tas var apmierināt, bet otru visticamāk nē. Un rezultātā vienam tu esi labais un otram tu esi sliktais. Šādu nastu nest nav viegli. Tā savu labo tēlu
var sabojāt ātri vien. Tādēļ pietiekami daudz cilvēku savstarpējā saskarsmē izvēlas visnotaļ diplomātisku pieeju. Nemēģinot izteikt konsekventus vērtējumus, savu personisko viedokli paturot pie sevis, atstājot, tā sakot, vietu manevra un interpretācijas iespējām. Man gan liekas, ka šis nebūs tas gadījums. Jēzum, kā mēs zinām, bija viņa pārliecība daudzos un dažādos jautājumos, ko viņš arī nekautrējās paust pietiekami skaidri un atklāti. Tāpat arī viņu nebaidīja iespējamība ar savu viedokli palikt mazākumā vai pat vienatnē pret citādi domājošo vairākumu. Šeit, manuprāt, bija kas cits. Jēzus neiejaucās konkrēto cilvēku savstarpējās attiecībās un strīdos, jo zināja, ka viņa vērtējums par labu vienam vai otram pretstāvi šo abu cilvēku starpā var tikai palielināt. Redzi, man ir taisnība. Pats Jēzus nostājās manā pusē. Ir skaidrs, ka šāda vienas pozīcijas nostiprināšanās nekādi neveicinās abu savstarpējo izlīgumu vai kopīga risinājuma meklējums. Izņēmumi, protams, bija situācijas, kurās viena no pusēm bija, piemēram, jāizstāv pietiekami nepārprotami un pārliecinoši. Un arī tad Jēzus to centās izdarīt, neaizskarot otras puses cieņu un godu. Kā, piemēram, gadījumā ar laulības pārkāpšanā pieķerto sievieti, kuru atveda pie Jēzus, lai viņš akceptētu viņai paredzēto spriedumu. Mēs atceramies, Jēzus nostājās viņas pusē sacīdams, kurš no jums ir bez grēka, lai pirmais met akmeni uz viņu. Lūk, brīžos, kad kāds pie viņa vērsās pēc skaidri izteikta vērtējuma vai sprieduma, Jēzus vienmēr atbildēja, cenšoties norādīt uz kādu augstāku patiesību, kādu augstāku principu, kuru abām pusēm būtu vērts ieraudzīt, izprast un šīs jauniegūtās atziņas gaismā koriģēt kaut kā pašiem savus uzskatus. Un man liekas, ka Jēzus atteikšanās kļūt par tādu šķīrēju tiesnesi vienlaikus nozīmē arī aicinājumu ārēju autoritāti nomainīt ar iekšēju. Proti, vienā brīdī ir jāsāk domāt ar savu galvu. Pašam jāuzņemas atbildība un sekas par savām izvēlēm un rīcību. Un kā mēs zinām citu starpā, to arī nozīmē kļūt par pieaugušu, nobriedušu cilvēku. Pašam pieņemt lēmumus un pašam par tiem atbildēt. Jo kamēr mēs klausām kādu citu, kurš mums saka priekšā, kas mums ir jādara, kā mums ir jāuzvedas, tikmēr arī atbildību par notiekošo mēs vienmēr varēsim uzvelt šim cilvēkam. Un kamēr atbildību uzveļam citiem, mēs joprojām rīkojamies kā mazi bērni. Tādēļ arī šajā gadījumā, kad kāds lūk Jēzum lūdza skolotāju, saki manam brālim, lai viņš dalās ar mani mantojumā, Jēzus nemaz nesāk iedziļināties konkrētajos apstākļos. Kas par mantojumu, cik kuram pienākas, kurš kuru iespējams apkrāpis un tā tālāk. Cilvēki, kas mani ir iecēlis jums par tiesnesi vai mantas dalītāju? Iemācieties spriest paši, vērojiet dzīvi, domājiet līdzi, izdariet secinājumus. Nu, padomājiet uzmanīgi, vai neesat pamanījuši, ka pat pārpilnībā cilvēks nedzīvo no tā, ka viņam daudz kas pieder. Tādēļ pielūkojiet, sargieties no jau kādas mantrausības. Un tā negaidīt.
divu brāļu strīds par mantojumu kļūst par daudz dziļāku, daudz plašāku pārdomu tematu, kurā mums ir nevis jānostājas vienā vai otrā pusē, bet katram pašam jāatrod atbildes par sevi, par savu dzīvi, par savu attieksmi pret mantu kā tādu. Un lūk, lai rosinātu pārdomas, Jēzus saviem klausītājiem, tajā skaitā arī mums, piedāvā kādu novērojumu vai faktiski secinājumu, pie kura viņš acīm redzot pats bija nonācis un par kuru padomāt aicina arī pārējos. Attiecībās ar mantu ir jābūt pietiekami uzmanīgiem un apdomīgiem. Vienmēr ir jārēķinās ar mantrausības iespējamību. Un tāpēc ik pa laikam jāatgādina sev, ka pat pārpilnībā cilvēks nedzīvo no tā, ka viņam daudz kas pieder. Bet vai tiešām tā ir? Vai tad turīgi un bagāti cilvēki nedzīvo no tā, ka viņiem daudz kas pieder? Pirmajā acu uzmetienā, nu kā gan citādāk? Ja man ir daudz naudas, es taču varu izvēlēties, kur un kā to tērēt, kādu pārtiku pirkt, kādas preces iegādāties, kādus pakalpojumus. Liekas loģiski, jo vairāk naudas man būs, jo lielāka būs mana brīvība un vairāk manu iespēju, attiecīgi, jo laimīgāks un apmierinātāks ar dzīvi es būšu. Liekas loģiski. Bet dīvainā kārtā ir pētījumi, kuri uzrāda tieši pretējo. Jo vairāk cilvēkam ir iespēju, jo kopumā nelaimīgāks viņš kļūst. Tādēļ, ka izdarījis noteiktu izvēli, cilvēks jau nākamajā mirklī ir spējīgs sākt šaubīties un fantazēt par alternatīvām. Ja nu tomēr tā cita izvēle būtu bijusi pareizāka. Bet varētu sacīt, nu labi, nu tādā gadījumā varbūt jātiecas pēc tik neierobežotiem līdzekļiem, ka tu vari izmēģināt teju vai visu pieejamo, izdarīt teju vai visas iespējamās izvēles. Lai tad tiešām varētu izvēlēties tieši to, kas patīk vislabāk. Taču Jēzus arguments nav par to. Viņa arguments ir par to, ka cilvēks nedzīvo no maizes vien. Ka cilvēka dzīvē ir situācijas un apstākļi, kam ar attiecīgā cilvēka turīguma pakāpi nav nekāda sakara. Lūk kādam bagātniekam. Lauk ienes labu ražu. Un viņš sāka pie sevis spriest. Es darīšu tā. Nojaukšu savus šķūņus un uzcelšu lielākus un tur savākšu visu labību un citus labumus un savai dvēselēs sacīšu, tev ir daudz labumu iekrāts uz ilgiem gadiem. Atpūties, ēd, dzer un līksmo. Un tad viņam Dievs sacīja neprātīgais. Šajā naktī tev atprasīs dzīvību. Kam tad piederēs tas, ko es sakrājis? Kā var nojaust, šis cilvēks ir neprātīgs divu iemeslu dēļ. Pirmkārt, viņš neapjauš, ka viņa panākumu pamatā ir netik daudz viņa paša gudrība un veiklība, bet Dieva žēlstība. Jo, lai nu kas, bet lauksaimniecība ir viena no tām cilvēku nodarbēm, kurā ir tik daudz mainīgo faktoru, ka tos visus apzināt, tos visus nokontrolēt vienkārši nav cilvēku spēkos. Bagātnieks priecājās par savu ražu, viņš ir aizņemts par plāniem par jaunu šķūņu celšanu, viņš nododas fantāzijām par dzīves baudīšanu turpmāko gadu garumā, taču patiesībā viņam būtu jāpakāpjas vienu soli atpakaļ
un jāpadomā, kāpēc vispār viņš var piedzīvot tādu veiksmi un izdošanos. Pakāpties vienu soli atpakaļ un ieraudzīt, ka mēs daudz lielākā mērā dzīvojam no Dieva žēlastības, nekā to spējam apzināties. Un otrkārt, viņa neprātīgums parādās tajā, ka viņš vēl nesaprot, nav vēl aptvēris, ka cilvēks tiešām nedzīvo no maizes vien. Vispirms jau tādā nozīmē, ka vienu dienu mūsu dzīves resurss ir izsmelts, un mūsu dzīve ir beigusies. Mirst arī pasaules bagātākie un pāēdušākie cilvēki, un nekāda nauda, nekāda uzkrāta resursi šo faktu nespēja atcelt. Un arī dzīves ilgumu, līdzīgi kā ražas lielumu, ietekmē tik daudzi un dažādi faktori, ka to drīzāk var nosaukt par Dieva žēlastību un likteni, nekā attiecināt uz pašu cilvēku sasniegumiem. Un vēl cilvēks nedzīvo no maizes vien arī tādā nozīmē, ka arī pašai dvēseles spējai kā tādai atpūsties, priecāties, baudīt dzīvi, šai spējai principā nav nekāda sakara ar cilvēku turīgumu pakāpi. Šo spēju, šo dvēseles spēju mūsos atraisa ne jau pieejamās naudas, bet pieejamās mīlestības daudzums, kas, kā labi zinām, nav viens un tas pats. Jo arī Jēzus mantrausība, piesauktā mantrausība, jeb alkatība, no kuras viņš aicina uzmanīties, ir nevis naudas, bet mīlestības trūkuma. Tieši rezultāts. Tādas parādības kā zakšana, alkatība, skopums, rījība, tas ir neapzināts veids, kā mēģināt kompensēt, mēģināt iegūt to, kā pietrūkst visvairāk. Uzmanības, pieņemšanas, novērtējuma, pieķeršanās, mīlestības. Cilvēks nedzīvo no tā, ka viņam ir daudz naudas un pieder daudz mantu. Viņš dzīvo no dienišķās maizes un mīlestības. Zīmīgs ir Jēzus retoriskais jautājums līdzības beigās. Nu, kam tad piederēs tas, ko es sakrāju? Tas izskan tā, it kā Dievs bagātniekam teiktu, tev vispār ir kāds, ar kuru tu esi gatavs dalīties tajā, kas tev pieder. Kāds? Un noklusētā atbilde šķiet paredz, ka bagātniekam patiesībā nav neviena. Viņam nav neviena cilvēka līdzās. Viņš tā arī nav spējis dzīves laikā nevienam uzticēties, nav spējis ne ar vienu dalīties. Viņš cerēja, ka viņu laimīgu padarīs viņa lielie šķūņi, lielās ražas. Un tāpēc, kad Jēzum lūdza, skolotājs saki manam brālim, lai viņš dalās ar mani mantojumā, viņš atbildēja, zini, draugs, svarīgākais šajā visā nav mantojums. Tās ir attiecības. Bet attiecībās svarīgi ir sirds, dvēsele. Tās dziedināšana savukārt ir atkarīga no mīlestības pieredzes. Tādēļ ne jau tāpēc mantojuma, ne jau tāpēc naudas. Meklē mīlestību. Nezūdieties sacīdami, ko ēdīsim, ko dzersim, ko vilksim mugurā. Jūsu debes tēvs zina, ka jums viss tā vajag. Meklējiet vispirms Dieva valstību un viņa taisnību. Tad jums viss pārējais tiks iedots. Citiem vārdiem, būs mīlestība, būs arī viss pārējais. Jautājums nav par to, cik daudz mums pieder. Jautājums ir par to, vai mums ir ar ko dalīties.
Āmen.